Lai padarītu galvaspilsētu zaļāku, tapis projekts, kas paredz Lucavu salā attīstīt bioloģisko daudzveidību. Kopējās projekta izmaksas būs vairāk nekā 1,6 miljonu eiro. Pagaidām gan nav zināms tieši, kuras Lucavu salas daļas sagaida pārmaiņas. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. Viens no projekta plāniem ir Lucavu salā veidot 4 hektārus plašu bioloģiskas demonstrācijas zonu, kurā ietilps mitrājs, pļava, augļu dārzi, kopienas dārzs un labiekārtota atpūtas teritorija. Cilvēki var redzēt, cilvēki var iemācīties šīs, uzzināt par šīm citādām pieejām savu dārziņu ierīkošanā, savu zaļo zonu ierīkošanā un apsaimniekošanā. Un otrs, tas ir izglītojošais elements, protams, vispār, arī cilvēkiem, kas tomēr to nedara, lai veicinātu šīs saiknes ar dabu, tādu atjaunošanos. Mērķis ir tuvoties klimatneutralitātei, tāpēc jāpanāk plašāka dabas dažādība Rīgā un efektīvākas zaļumu apsaimniekošana. Skatīsimies, kur mums ir tās jau vērtīgās teritorijas, un kur mums vajadzētu viņus attīstīt vēl, un kā mēs vispār apsaimniekojam, kā mums vajadzētu apsaimniekot. Galvenais uzsvers, es teiktu, ir atgriezt dabu pilsētā. Paredzēts arī konsultēt uzņēmumus, kam ir zālāju teritorijas par efektīvākiem risinājumiem savu zaļo zonu apsaimniekošanā. Pagaidām nav zināms, kuras Lucavu salas daļas sagaida pārmaiņas. Turpmāko diskusiju gaitā taps zināms par sīkākām detaļām. Bioloģiskās daudzveidības demonstrācija ir procesa sākumā. Eiropas Savienības LIFE programmas līdzfinansēto projektu īstenos līdz 2027. Gadam. Eiropas Savienība paredz Rīgai piešķirt 1,5 miljonu eiro. Pašvaldības līdzfinansējums būs 150 tūkstoši eiro. Artūrs Oļševskis, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.